Esmu Kristīne no Latvijas Valsts Radio Televīzijas Centra, un šodien jums es pastāstīšu par elektronisko parakstu, tā pielietošanas iespējām un priekšrocībām. Tad pirms runājam par elektronisko parakstu, jānoskaidro, kas tad vispār ir paraksts. Tad paraksts ir mūsu gribas izpausmes veids, apliecinājums, kā arī identitātes pierādīšana. Un paraksts ir kādam ķepurs, kādam tur glītāks, mazāk glīts, bet tam nav nozīmes. Ir jāatcerās divas lietas, ka pats svarīgākais ir izteikt identitāte un nodomu gribu izpausme. Tad ar ko tad atšķirās un kas tad ir elektroniskais paraksts? Tad elektroniskais paraksts ir tieši tās pašas funkcijas pildu, ko fiziski ar roku parakstīts paraksts, tad identitātes noskaidrošana, tāpat kā jūs dodaties pie robežas sarga rādot savu pasu, tādējādi jūs apliecināt, ka jūs esat jūs, un tas pats ir arī internetu vidē. Jūs apliecināt savu identitāti, autorizējoties no kādu no iespējām, autenticēties, es tos nedaudz vēlāk tad arī parādīšu. Tad, kāds tad ir priekšrocības parakstoties elektroniski? Tad tiek noteikti precīzs parakstīšanās laiks, kas jums arī dokumentā uzrādīsies, cikos jūs esat parakstījuši šo dokumentu. Satura nemainīgums, tas nozīmē, ka kaut vai es punktu gribu ielikt elektroniski parakstītā dokumentā, uzreiz dokuments parādīsies nederīgs. Kā arī katra e-kopija ir oriģināls tādā veidā, ka jūs varat izsūtīt neskaitām daudzām iestādēm un cilvēkiem šo parakstīto dokumentu, tas katram būs oriģināls. Tad noteikti jums visiem ir prātā jautājums, vai tad tas ir droši. Tad droši ir, šos slaids to apliecina, jo tam ir likumisks spēks, un jāteic, mēs esam vienīgie drošo elektronisko sniedzēju paraksts visā Latvijā, un esam nepārtraukti auditēti, kontrolēti, tā teikt, skatīti zem lupas vārdu tiešām nozīmē. Jā, tad kur tad lietot e-parakstu? Liena jau ļoti daudz izteica jums visi, kur vien tas ir iespējams. Tad, jā, saziņā ar valsts un pašvaldības iestādēm, kam ar likumu ir noteikts pieņemt elektroniski parakstītu dokumentu, slēdzot dažādu veidu līgumus, piesakoties pabalstiem, pakalpojumiem, iesniedzot pretenzijas, deklarācijas, pieteikumus, pārsūdzēt lēmumus, jums uzliktos sodus un lietvedībā, darījuma dokumentācijā, apliecinot ziņas dokumentu izcelsmi, un šis saraksts tikai varētu turpināties, kā arī jebkurā dzīves situācijā jums, kurā ir nepieciešams parakstīt kaut ko ar parakstu. Jā, tad, kādam redzēts, jā, tad pārsūdzēt sodus, ar fotoradaru uzliktos jums automašīnas sodus, pārsūdzēt, ka tas nebijāt jūs vai nepatiesi, vai jūs vienalga ir kāds attaisnojums, jā. Jūs parakstiet iesniegumu, pārsūdzēt šo jums uzlikto sodu elektroniski, pievienojot šo kopiju e-pastā un nosūtiet uz ceļa satiksmes drošības direkcijas e-pastu. Tādējādi jūs pārsūtat sods un tas te izskatīts likumiskā kārtā, obligāti. Jā, ka arī jaunajiem vecākiem ir iespējams pieteikties valsts pabalstiem elektroniski maternitātes, paternitātes, bērnu piedzimšanas, bērnu kopšanas, vecāku un ģimenes pabalstiem attālinātā veidā. Jā, tad tāda patīkama lieta kā e-kartiņa. Kartiņa ir paredzēta tie, kas ik pa laiku mēdz ceļot. Jāteic, šī bija mana pirmā e-paraksta lietošanas reizīte, es pieteicos šai kartiņai. Tas ir Eiropas veselības apdrošināšanas aģentūrā. Tā ir bez maksas. Un jums attiecīgā valstī, jebkurā jūs būtu, ja nedodies kaut kas ar jums notiek, vai jums ir nepieciešama medicinālā palīdzība, tad jums visi pakalpojumi ir tādā izcenojumā, kā tas ir attiecīgās valsts iestādēm, iedzīvotājiem. Jo, jā, tas, ko es būtiskāko gribēju pieminēt, ka tas ir bez maksas. Jums tiks, ja jūs norādīsiet, ka vēlaties saņemt
pa pastu, norādot savu adresī, tad tā pa vēl jums atnāks valsts atmaksāta šī kartiņa, nu, tā teikt, tā drošība līdz jums pasītai, ja jūs kaut kur ceļojat. Tad varbūt arī jums varbūt pirmā reize, kad jūs pielietosiet elektronisko parakstu, piesakoties šai kartiņai. Pie plašā pielietošanas klāsta jāteic, kad ir iespēja autentificēties portālos ar e-ID kartiņu. E-ID kartiņa ir Pilsonības migrācijas lietas pārvaldes izdots dokuments, kas pilnībā aizstāja pasi Latvijas teritorijā un Eiropas Savienības valsts teritorijā. Ir iespējams autentificēties portālos Latvija LV, tad Latvinergo, Svetbank un e-pakalpojumi, kā arī ir nepieciešams, lai šo izdarītu autentificēšanos, ir nepieciešams aktivizēt certifikātu, jeb elektronisko parakstu, piesakoties e-ID kartiņai, jums ir jāizsaka griba, tā teikt, aktivizēt e-parakstus. Tad arī nepieciešams vietkašu lasītājs. Jā, tad arī dators jāskato darbam ar e-ID, lai atpazītu šo vietkašu lasītāju un jūsu kartiņu ieskaitā. Tad, jā, šādi ir mūsu e-parakstu draudzīgie uzņēmumi, kas ļoti labprāt pieņems elektronisku parakstītu dokumentus. Tā teikt, lai jūs neveidotu rindas un tie mums skaitās draudzīgie uzņēmumi, kā arī jebkurā portālā jūs ieraudzīsiet šādu banerīti, mēs pieņem elektronisku parakstītu dokumentu, tad arī zināt, ka ir atsaucība liela, pieņemot parakstīt dokumentu elektroniskā, arī jebkurā vietā, ja jūs vēlaties, tā teikt, parakstīt ar elektronisko parakstu, bet neesat droši vai pieņems, tad tas, ko es iesaku noteikti piezvanīt vai aizsūtīt e-pastiņu, jo cik tad mums izmaksā nosūtīt vienu e-pastu vai pajautāt vai pieņemat, ja tas spēj atsvērt ceļa izdevumus fiziski nogādājot pašrocīgi parakstītu dokumentu. Šeit droši vien pietrūks, kad jebkura valsts un pašvaldība iestāde viņiem obligāti Jā, un arī jau šis banerītis, tas arī pārsvarā jau visās valsts iestādēs pati esmu sūtījis un ir izvietotas tā kā kārtībā. Jā, tad priekšrocības, kad publisko privāto pakalpojumu pieejamība, sasniedzamība, jūs neveidojat rindas un nav jāieros arī klātienē. Pakalpojums ir pieejams attālinātos reģionos, ātrā apkalpošana, kā arī konkurences priekšrocības noslēgt darījumus ātrāk ar saviem konkurentiem, tā teikt, būtu pirmais pa priekšu, mobilitāte no jebkuras vietas pasaulē, drošība, kā jūs minēju, izslēdz kādas manipulācijas ar jūsu parakstīto dokumentu, kā arī neatsverams būtisks faktors ir, ka jūs saudzējat dabu, izmantojot e-parakstu, netiek patērēti dabas resursi, kancelēs preces, drukas un izdevuma materiāli, kā arī fiziskā transporta līdzekļa resursi. Jā, tad kāda tad ir e-parakstu nesēja veidi? Tad, kā jau es minēju, e-parakstu e-ID kartiņā no PMLP izdots dokuments virtuālais e-paraksts, kur visas parakstīšanās notiek interneta vidē, kā arī e-paraksta vietkartē 5G, tas ir vairāk biznesam un uzņēmumiem paredzēts, un šodien es jums pastāstīšu vairāk par fiziskās personas, tā teikt, labāko, izdevīgāko, tas ir e-ID kartiņā un virtuālo e-parakstu. Jā, tad kas ir vajadzīgs, kā jau es minēju, lai lietot e-ID kartiņu, jums ir nepieciešams sagatavot darbu ar datoru, kas ir paredzēts e-ID kartiņai. Jums ir nepieciešams vietkašu lasītājs, kā arī programmatūra, kur notiks parakstīšanās. Tad, tālāk, jā, šis ir mums tāds visam liels jaunums, jau 3 mēnešus darbojas. Ir jauna programmatūra e-parakstītājs 3, ko jūs savā datorā varat instalēt ar vienu klikšķi. Tā jums palīdzēs, tā teikt, integrēt jūsu datorā jau gan lasītāju, gan e-ID, lai lietotu
respektīvi visas programmas nepieciešamās, kas agrāk bija katra atsevišķi tā teikt jāinstalē, lai jūs varētu lietot. Bezmaksas? Bezmaksas, jā, protams. Programmas ir bez maksas, atrodams e-paraksts.lv mājaslapā. Jā, tad tuvāk pietuvinot, kāda izskatās, tad iespējams augšējā joslā atvērt esošo e-doku vai PDF dokumentiņu, saglabāt veiktās izmaiņas, pilspalvīgi ar pulkstenīti parakstīt dokumentu, uzspiežot, tad pārbaudīt paraksta derīgumu, kā arī kreisajā pusē, kur tas plusiņš, tā teikt, krustīņš, tad izveidot jaunu dokumentu, jūs pievienosiet dokumentu no saglabātās vietas uz jūsu datoru, pievienojot dokumentu, tad apakšā zem plusiņa parādīsies parakstītie dokumenti saraksta veidā, tad pieejams tikai e-doku formātā šādā veidā, un apakšā pie parakstiem parādās tad paraksta īpašības un paraksts, kas tad šo parakstu ir uzlicis. Jā, tad kā tad izskatās e-paraksts dokumentā e-doku, tad, kā jau minēja, lūk, šeit ir veids, parādās, ka tas ir PDF, es atvainojos e-doku augšā, un apakšā parakstīt cilvēki, kas tad šo parakstu ir uzlikuši. Jā, un šādi izskatās e-paraksts dokumentā PDF, tā teikt jau ar vizualizāciju tādu zaļu ķeksi mēs viņu saucam, kad viss ir kārtībā un tas paraksts ir derīgs. Jā, tad tik tālu būtu par e-parakstu EID kartiņām. Tad nākamais e-paraksts nesēja veids, pirms es turpinu, tad lūdzu atcerēties vienu lietu, kad e-paraksts ir viens un tas pats nesēja atšķiras, jo daudzi jauc, tad, kāds ir tas paraksts un tas, tad e-paraksts ir viens, tad nesēja dažādi. Tad nākamais e-paraksts nesēja veids ir virtuālais e-paraksts. Visu parakstīšanās notiek e-paraksts.lv portālā. Lūk, tad, lai lietot virtuālo e-parakstu, vien nepieciešams dators ar internetu pieslēgumu un autentifikācijas līdzeklis, ko es arī pastāstīšu, kā tu var autentificēties un sākt lietot virtuālo e-parakstu. Tad vēl nedaudz pieskaršos, tad ir iespējams mūsu portālā pārbaudīt, parakstītus dokumentus, tad arī parakstīt dažādas formātus. Jāteic arī, kas nelieto e-parakstu, ja jums atnāk kaut kāds dokuments parakstīts ar elektronisko parakstu, jūs to varat pārbaudīt neatkarīgi no tā, vai jums ir elektroniskais paraksts vai nav. Ienākot mūsu portālā, augšējā joslā ir pārbaudīt e-dokumentu, tad uzpakšķinot, lejuplādējot, un tādējādi jūs pārbaudīsiet un arī redzēsiet, vai paraksts ir vai nav derīgs, kas arī viss parādīts. Jā, tad kā tad mēs varam lietot elektronisko parakstu, kā to iegūt? Tad jāteic, ka mums ir sadarbība ar LMT, klientu apkalpošanas centriem, jums Ventspilī šādu ir 2 pat, tad Kuldīgas ielā 26, kā arī Tovaro lielais prospekts. Tad LMT klientu apkalpošanas centros jūs varat iegūt mobīlo kodu, kas arī ir bez maksas. Jebkāds operators, kas jums ir, tā teikt, pieslēguma veids, tālrunī tad nav jāmaina. Tad jums ir vajadzīgs tikai mobilais telefons līdzi, personas apliecinošs dokuments, pasta jeb EID kartiņa. Kā es minēju, jebkuru operatoram nav jāmaina SIM karti, nekas cits, tikai pasē un telefonam līdzi, lai šajā 2 vietās jūs iegūtu mobīlo kodu, ar ko jūs vēlāk varēsiet autentificēties mūsu portālā e-paraksts.lv. Kā tad notiek šī autenticēšanās ar mobīlo kodu? Jūs ienākiet portālā e-paraksts.lv un tad labajā pusītē būs autentificēties.
Tad, lūk, parādās jums visas iespējas, kādi ir šie veidi, ar ko autentificēties, un lūk, ir mobilais kods. Jūs uzspiedīsiet uz mobilo kodu, un jums prasīs jūsu tālruņa numuru, ar kuru jūs esat bijuši uz LMT klientu apkalpošanas centru. Jūs ievadīsiet savu tālruņa numuru, tāpat kā autentificējaties, un jums burtiski minūtes laikā uz telefonu atnāks unikāls kods, kas ir derīgs 1 minūte, arī drošības nolūkos, kur jūs uzreiz ievadīsiet, jo patiesībā ļoti ērts, arī personīgi man, autentifikācijas veids, jo telefons mums vienmēr ir līdzi, un uz galda, kur jūs strādājat, pa lielam jāpārākons ir līdzi. Tad jūs kodu ievadīsiet autentificējoties un sāksiet jau būt mūsu portālā un lietot elektronisko parakstu. Jāteic, cenām nedaudz vēlāk arī būs jāiegādājas reizītes, lai jūs parakstītos, bet tā autentificēšanās viss ir bez maksas, mobilais kods bez maksas. Tad jums noteikti liekas, ir gan sarežģīts tas viss tās lietas. Tad jāteic, ka tas ir arī drošības nolūkos šīs iespējas arī, ka jums ir tikai, nevis tikai, bet citiem vispār ir viens un pat neviens pilsētā šāda iespēja, kur to varētu izdarīt, jo noteikums ir tāds, ka ir jābūt diviem apkalpošanu personāliem uz vietas, jo viens pārbauda otru, respektīvi jūs iedodat savus datus, un lai es tos piefiksētu un ievadītu sistēmā, man aiz muguras kāds tos datus vēlreiz pārbauda, un tā teikt, tas ir viss drošības nolūkos, un arī šie cilvēki ir speciāli apmācīti. Tad otrais veids, kā jūs varat autentificēties portālā e-pakalpojumiem, lietot elektronisko parakstu, ir SEB internetbanka. Ja jums ir SEB kartiņa, SEB banka, tad varat autentificēties un arī tādējādi nokļūt mūsu portālā, lai sāktu lietot virtuālo e-parakstu, kā arī. Tad nekur nebija jāiet klāt, kad varēja SEB banka pat uztaisīt tās 4 sētas. Jo SEB banka tev ir jūs pārbaudījis, tad jums vispār kārtīgi piešķīna, jau ir pārbaudīts. Kā arī ir kārtīgs lietotājiem, jūs dosiet ar pilsonīgu migrāciju lietu pārvaldu, un tur jau būs tā pārbauda ir notikusi, tas esat jūs, kas vēlas lietot elektronisko parakstu. Tā teikt, šis 4 acu princips saucamais. Tad kā tad pārbaudīt, vai dokuments ir parakstīts, kā jūs minēju, šo var arī izdarīt, ja jūs neesat e-parakstu lietotājs portālā, lūk, pašā augšņā ir pārbaudīt e-dokumentu, jūs pievienosiet to, un tad parādās šāda arī zaļais tekstīts, kas simbolizē, un apakšā ir rakstīts, ka paraksts ir derīgs, sarkans krustiņš mums pār, ka paraksts nav derīgs, tas arī būs rakstīts, kaut kas ir izmainīts. Tad, kur tad glabāt elektroniski parakstīt dokumentus? Tas ir tieši tāpat kā ar fiziskiem dokumentiem, jums drošā zināmā vietā, kur jūs saucat par drošu, tā teikt. Tas pats ir arī elektroniski. Jūs varat glabāt neskaitām daudz kopijas savu zināmās vietās, mapītēs, dažādās atmiņnesēja ierīcēs. Un tad arī, protams, tas viss kaut ko maksā arī naudiņās, tad virtuālais e-paraksts, tad izsniegšanas maksas jau nav. Tad, ja vēlaties jūs veselu gadu lietot, tad ir mūsu abonēšana maksa par 9,95 eiro. Jūs varat kaut vai miljonus reižu lietot elektronisko parakstu. Ja jūs lietosiet miljonu reižu, mēs par jums uzrakstīsim. Tad ir neskaitām daudz reižu, cik jūs varat lietot. Tad ir 20 parakstīšanās reižu arī. Nav derīguma termiņš, tad 20 reizītēm jūs nopērkat par 4,13 centiem eiro un lietojat šis 20 reizītes, vai arī jums tikai vienīgi reizīti vajag e-banka kartē piesakoties, tad tas maksā 45 eiro cents. Lūk, un arī EID kartes e-paraksts, tad iekļautas ir 120 parakstīšanās reizītes, jums jau
tā teikt, arī derīguma termiņš ir visu EID kartiņas derīguma termiņu ietvaros, kas ir 5 gadi, un izsniegšanas maksa jums tad ir jāsamaksā, kas arī balstīts uz pilsonīgu migrācijas lietu pārvaldes izcenojumiem, tad tās svārstās no 7 līdz 28,46 eiro centiem izsniegšanas maksa. Tad, tad jūs katrs izvērtējat sev izdevīgāko, kas atkarībā no lietošanas biežuma, kurš jums būtu izdevīgāks. Tad virtuālais e-paraksts vai EID kartes e-parakstīs. Jā, no manas puses šodien tad arī viss. Jūs varat arī droši piekstīt atbalsta dienas tālruņu, ja jūs laika gaitā lietojot elektronisko parakstu rodas kādi jautājumi, tad vai nu rakstot uz e-parakstu.lv, kad mums ir klienta operatori, kuri jums palīdzēs kaut kādās gadījumos, jums nesanāks kaut kas. Patiesībā arī vieglāk ir, ja jūs varat, print screen uztaisīt, kas jums nesanāk, tad arī vieglāk mums ir palīdzēt jums saprast, kas par lietiem, kurus es netik bieži kā reizēm izstāstīt. Kaut kas metās virsū, kas metās nezinu kaut kas. Līdz ar to, jā, to jūs izvērtējat.